Re, viss ēters ir te! No vakardienas ir būtiski paplašināts to iedzīvotāju loks, kuri var saņemt balstu vakcīnu pret bīstamo vīrusu. Un, lai skaidrotu plašāk, šobrīd esam sazinājušies ar Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta vadītāju Eviju Hņeviču. Labrīt! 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 Paplašināts iedzīvotāju loks, kas var saņemt balstu vakcīnu pret COVID-19. Kas to šobrīd var saņemt un kā tai pareizāk ir pieteikties? Jā, tātad no vakardien šī iespēja ir nodrošināta arī visiem iedzīvotājiem no 50 gadiem, kā arī iedzīvotājiem vecumā no 80 gadiem, ja ir hroniskas slimības vai strādā augsta riska profesijās un vai ikdienā atrodas vidē, kurām ir ilgstoši saskarsme gan ar COVID-19 pacientiem, gan nevakcinātiem pret COVID-19 cilvēkiem, un līdz ar to ir augšas profesionālais un lokālā uzliesmojuma risks. Cik ilgam laikam ir jāpaiet kopš saņemta otrā vakcīna, vai arī saņemta ir tikai viena vakcīna, kas šajā gadījumā būtu Janssen, ja domā par balstu vakcināciju? Jā, tātad par balstu vakcināciju ir veicama ne ātrāk kā 6 mēnešus pēc otrās dozes saņemšanas. Pēc spaika vakcīna, modernas vakcīnas balstu vakcinācija ir ieteicama laika periodā no 6 līdz 8 mēnešiem pēc otrās dozes saņemšanas. Savukārt, kas attiecās uz Janssen vakcīnām, tad balstu vakcinācija pēc vienas Janssen devas rekomendē veikt 8 nedēļas pēc otras saņemšanas. Un kā iedzīvotājiem pieteikties šai balstu vakcīnai? Tātad pieteikšanai prioritāri iedzīvotāji ir aicināti pieteikties portālā Mani vakcīna LV vai pat tālruni 8989 vai arī izmantot dzīvās rindas iespējas vakcinācijas centros vai vakcinācijas punktos, tirdzniecības centros un pašvaldības telpās, izbraukumos un mobilajos vakcinācijas punktos. Un, ja drīkst, es arī šeit gribu piezīmēt, ka neraugoties uz šo jauno iedzīvotāju grupu atvēršanai balstu vakcinācijai pret COVID-19, šī procesa vissvarīgākā prioritāte ir senioru vecumā no 60 gadiem pirmreizējā vakcinācija, kā arī papildu tev vakcināciju imunsupresētam personām. Un tāpēc šeit es tiešām gribu uzsvērt šo pirmreizējās vakcinācijas svarīgumu visiem iedzīvotājiem. To uzsver arī visi mediķi, atgādinot, ka tas ir tas veids, kā pasargāt no sevi no riska smagi saslimt. Un tiešām ļoti, ļoti daudz tieši nevakcinētu senioru ir pat laban slimnīcās. Latgalē ir diezgan bēdīga situācija, daudz esam par to stāstījuši. Burtiski dažos vārdos, kas šobrīd tiek darīts, lai tieši Latgalē intensīvi, ātri un aktīvi celtu vakcinācijas aptveri? Jā, ja mēs runājam tieši par Latgalu, tad šobrīd notiek intensīvas izbraukuma vakcinācijas. Tieši konkrēti jau pa novadiem, jau pa pagastiem ir bijis jau Krāslavas un Lucas novados, visos pagastos un mazpilsētās. Šonedēļ ir Rēzeknes novadā, vairāk kā 25 izbraukumi arī Līvāna novadā. Atsaucība liela? Tāpat, jā, redzam, ka pieauga vakcinācijas aptveri pat nedēļas laikā. Ja mēs paskatāmies, viņam Lucas novadas 1. novembrī bija 48%, tad uz pagājušās nedēļas beigām jau 51%, tieši tāpat arī citos novados. Atsaucība ir, cilvēki ir gatavi šobrīd vakcinēties, līdz ar to organizējam šīs izbraukuma vakcinācijas, lai cilvēks pēc iespējas ātrāk varētu saņemt savu vakcīnu. Bet cik daudz pat labā nesavakcinētu senioru mūsu valstī ir? Kopumā nevakcinētu šobrīd ir nedaudz vairāk kā 150 tūkstoši senioru. Bet arī šeit mēs redzam šo tendenci, kas jau ir nemainīga jau pēdējās nedēļas, ka 40% no pirmajām potēm katru dienu ir senioru vecumā no 60 gadiem. Līdz ar to tā dinamika no oktobra sākuma līdz mēneša beigām tiešām ir nu, pātrināsies. Un redzam, ka jā, arī seniori šobrīd jau daudz aktīvāk atsaucās gan uz ģimenes ārsta aicinājumiem vakcinēties, gan arī uz savu līdzcilvēku aicinājumiem, kas ir iesaistījušies šajā senioru uzrunāšanas procesā. Nu ko, aicinām arī mēs, protams, seniorus doties un saņemt poti, tā ir droša un tā ir uzticama un tā pasargā no smagas slimošanas. Paldies liels par sarunu. Paldies par sarunu. Paldies, veiksmīgi dienu. Par vakcinācijas aktualitātēm mēs šorīt sarunājamies ar vakcinācijas projektu vadītāju.